Re, viss ēters ir te! Lai gan pagājušajā gadā cenas auga visam, Latvijas patērētāju uzvedībā izmaiņas līdz šim nav bijušas tik dramatiskas, kā ekonomisti bija prognozējuši. Un šī patērētāja rīcība savukārt neradīja pārāk lielu spiedienu cenu līmeņu noturēšanai. Latvijas bankas eksperti gan prognozēja, ka šā gada pirmajā pusē patēriņam vajadzētu samazināties. Ražotāji un tirgotāji pašlaik novēro nelielas izmaiņas pircēju uzvedībā. Un plašāk Zanda Ozola balode. Pircēji arvien biežāk uz veikalu nāk ar iepriekš sagatavotu pirkumu sarakstu. Arī akciju preces ir populārākas nekā jebkad iepriekš. Tā novērojuši darbinieki Maksimā un Rimī. Un arvien biežāk pircēji izvēlas veikalu zīmolu ražojumus. Lai gan patēriņa paradumi mainās, iepirkšanās apjomi joprojām ir visai lieli. Arvien biežāk šī iepirkšanās notiek, teiksim, tā pārdomātāk un tiešām izvērtējot, kas ir nepieciešams. Kritiski būtiskas izmaiņas patēriņā nav. Tāpat mēs arī redzam patērētāju paradumu izmaiņās, ka arvien pieprasītākas ir Rimī privāto preču zīmes. Rimī veikalu tīklā cenu pieauguma līmeni esot izdevies noturēt zemāku par kopējo inflācijas līmeni valstī. Arī Maksima norāda uz to, ka cenas pieaugums atkarīgs no produktu grupas un var svārstīties no 5 līdz pat 30%. Taču piegādātājiem esot jāatskaitās un jāpamato katra centa pieaugums. Pirms katras cenu maiņas notika rūpīgas arī sarunas ar ražotājiem par to, vai tiešām šī cena maiņa ir pamatota. Varbūt to var paildzināt, tomēr noturot pēc iespējas ilgāk šo zemo cenu. Piegādātājiem ir jāpierāda, ar faktiem jāpamato, kāpēc plus tik un tik procenti ir jāpieliek. Tikmēr panorāmas uzrunātie pārtikas ražotāji stāsta, ka no jau labu laiku strādā ar zaudējumiem. Piemēram, putnu fabrikā Ķekava novērojuši, ka cilvēki sākuši izvēlēties lētākas vistu daļas. Savukārt uzņēmumam rēķini par gāzi auguši 8 reizes. Energoresursu patēriņu samazināt nevar, citādāk vistas neaugs. Arī graudu cenas joprojām ir augstas. Virs ūdens izdodas noturēties lielākoties pateicoties eksportam, palīdzējis arī valsts atbalsts. Es teiktu, vairākus mēnešus uzņēmums strādā ar zaudējumiem, un mēs nevaram nepaceļot cenas vairs izdzīvot. Ķekava savu produktu cenas cēlusi par aptuveni 20%, taču izmaksu kāpums esot vēl lielāks. Cāļa cena, ja mēs teiksim par pieaugumu pašu, ir pieaugusi aptuveni par 40%, lai mēs izaudzētu broileri. Par šādu pašu izmaksu pieauguma un cenas pieauguma proporciju runā arī Latvijā lielākais piena pārstrādes uzņēmums Food Union. Tās cenas šiem te mērķu produktiem ir zemāks nekā faktiski viņi ir izmaksājuši. Tā vērtība ir lielāka. Ja? Puse no tā cenu kāpuma tiek absorbēt uzņēmuma izmaksās. Uzņēmumā stāsta, dažu populārāko produktu pārdošanas apjomi palikuši nemainīgi, citiem vērojams kritums par nepilnu piektdaļu. Uzņēmumā arī norāda, pašlaik resursu cenas sāk kristies, krīt arī izmaksas, taču tā kā ražošana ir ciklisks process, cenas nevarēs krist strauji. Es domāju, ka tas process kaut kādā mērā turpināsies, bet tas līmenis joprojām nebūs tāds, kāds viņš ir bijis, teiksim, pirms šī cenu cēluma perioda. Zanda Ozola, Balodīgus Graudiņš un Ivar Žipickis, Latvijas televīzija.